Pašlaik atrodamies vienā no Rīgas bumbu patvērtnēm Šarlotes ielā, kur pirms dažiem mēnešiem vēl atradās šautuve. Kā varam redzēt, pašlaik telpas ir atbrīvotas, lai šo un citas patvērtnes dome var savest kārtībā tā, lai tās atbilstu nulle apstiprinātajām vadlīnijām. Ventilācijas sistēma, kas, protams, ir jāatjauno, un gaisa filtrācijas iekārtas. Gaisa filtrācijas iekārtas šeit ir, loģiski, gaisa pieplūde, svaigā gaisa pieplūde, var izmantot elektromotoru, un, protams, arī tātad darbināt viņu ar roku, ja gadījumā elektroenerģijas padeve ir traucēta. Ja? Sistēmas ir jāatjauno, lai šajā bunkurā drīkstētu patvērties vismaz 100 līdz 120 cilvēku. Kopā pašvaldībai pieder 18 bumbu patvērtnes. Šobrīd vadlīnijas pasaka to, ja ventilācijas sistēma nav sakārtota, tad līdz 20 cilvēkiem var uzturēties viņā. Pirmais jau ir inženieru tehniskās, kā saka, elementi jāsakārto, otrs vizuāli estētiskās lietas, lai būtu piemērots vismaz īstermiņa patvērumam šīs telpas. Kādas ir minimālās prasības? Jābūt ir durvīm, kuras ir teiksim, vai nu metāla vai apstrādātas ar materiālu, kas ir nedegošs. Un vēl patvērtnē jābūt vismaz divām izejām, ja kāda tās daļa sagrūst, vai arī avārijas izejai, piemēram, caur logu vai lūku. Līdz 20 cilvēku var uzturēties patvērtnēs ar vienu izeju. Patvērtnē jābūt aprīkotai ar elektrību un apgaismojumu, jābūt dabiskajai vai piespiedu ventilācijai. Telpās nedrīkst turēt būvgrūžus, ķīmiskas un uzliesmojošas vielas. Un vēl jābūt vietai, kur novietot bioloģisko tualeti. Marts ir sācies ar to, ka mēs gatavojamies uzsākt šo būvju ēku, kas ir esošās būvju ēku apsekošanu. Mēneša kaut kādā laikā parādīsies pirmie rezultāti. Vēl jau jārēķinās arī tās ēkas, kuras neatbildīs, tad viņš šajā kartē neparādīsies. Ja runa ir par pagrabstāviem, automātiski par nederīgiem atzīst tos daudzdzīvokļu namu pagrabus, kur krājas ūdens, un caur kuriem iet maģistrālie siltummezgli un maģistrālie ūdensmezgli. Ja plīsīs maģistrālās siltummezgli, ūdensmezgli, tas daudzums un tas spiediens, kas tur ir momentāli, kā saka, nevēlami. Un aplūšana arī, tas nebūs gan higieniski, gan nebūs jebkurā gadījumā, teiksim, piemēroti iedzīvotājiem. Rīgā rēķina, ka daļu daudzdzīvokļu pagrabu varēs savest kārtībā un varēs ieviest minimālās tehniskās prasības. Citviet tas atkarīgs arī no pašu iemītnieku intereses. 70. 80. Gadu snipi tādi būvniecības normas saucamās. Ja? Viņās tika paredzēts, ka 602. Sērijas bloku mājās un 467. Plus arī Staļina laika, ka ēkās pagrabi ir pielāgojami patvērumam. Sarakstu ar potenciālo patvērtņu vietām, kuras pielāgot un cik tas izmaksātu, nesolu uzreiz. Vita Onstrate, Māris Jurgensons, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.